Re, viss ēters ir te! Trešo gadu pēc kārtas Latvija palikusi ārpus Eirovīzijas fināla. Grupai Karusel dziesmu konkurss beidzies, taču mūziķi ar savu sniegumu ir apmierināti un pateicīgi Latvijas iedzīvotājiem, kas devuši iespēju grupai gūt jaunu pieredzi pasaules līmenī. Vairāk ziņo Anastasija Ģakunova. Prieks un smaidi, bēdas un asaras. Pēc pusfināla rezultātu paziņošanas delegāciju telpās valda dažādas emocijas. Lai savaldītu tās, arī grupas Karusel dalībniekiem ir vajadzīgs laiks, pirms viņi atgriežas Latvijas istabiņā. Tas sajūts ir dažādas, protams. Tāpēc, ka tas ir konkurss un tu tomēr no vienas puses ceri uz to labāko rezultātu, bet tajā pašā laikā tu zini, ka tu esi izdarījusi visu no sirds, un tāpēc es jūtos labi un es jūtos laimīgi par to, kāds bija mūsu priekšnesums. Jā. Lai arī grupai nav izdevies tikt finālā, muziķi ir priecīgi par savu sniegumu. Mēs esam atraduši tik daudz draugus, tik daudz cilvēks, kas klausās mūsu mūziku un raksta visādas jaukas lietas, un misija ir izpildīta. Būtu skatuvs tik lielas auditorijas priekšā gan klātienē, gan pie televīzijas ekrāniem ir pati par sevi liela pieredze. Un tā mums noteikti dos. Paldies, Marek! No galvenā producenta, starp citu, no galvenā producenta atvienos, ka pārtraucu. Sabin turpina. Īsu brīdi pirms šīs intervijas Eirovīzijas producentu grupa nāk ar ziediem pie visām valstu komandām, kas nav tikušas finālā. Es vēlējos pateikt jums paldies, jūs bijāt tik labi, nevainojami, ar kaisli pret mūziku, ļoti, ļoti labi. Konkursa producenta teica to, ka Sabīna vienkārši visu izdarīja perfekti un katru reizi viņam bija prieks ar mums ļoti strādāt, bet tas ir konkurss. Tas ir konkurss un es arī vienmēr pie šāda iznākuma saku saviem mūziķiem, bet ja jums jau tur supernovas laikā februārī kāds būtu pateicis, jūs finālā netiksiet, vai tad jūs nebrauktu, jo šis viss piedzīvojums, tā visa dalība, tas viss ir to vērts. Kā valstis ir balsojušas pusfinālā, kļūs zināms rīt fināla vakarā. Latvijas delegācija no Eirovīzijas atgriezīsies mājās tikai svētdien, tāpēc grupas Karusel mūziķiem ir nedaudz laika atpūtai, bet mēs rīt slēdzam LTV1 kanālu 22:00, lai skatītos Eirovīzijas finālu un balsošanas rezultātus no Latvijas. Rīt paziņos iepriekšējā gada Eirovīzijas dalībniece Laura Rizotto. Anastasija Ģakunova, Mātiņš Prieškans, Latvijas televīzija no Tel Avivas, Izraela.